Grāmatā balstītā sistēma ir tapusi Beļģijā, un to izmanto vairākās valstīs. Tiesības sargs iebilst, ka vairāki grāmatā iekļautie padomi, kas mērķēti primāri uz pedagogiem, bērnu namu darbiniekiem, darbiniekiem internātskolās un nometnēs, ir pretrunā Latvijas likumiem. Latvijā pornogrāfiski materiāli bērniem ir aizliegti. Grāmatā ir piemērs, kur bērnu namā bērns pie sienas ir pielicis šāda rakstura plakātus. Kā būtu jārīkojas profesionālim padoms grāmatā? Jāsaka, lai viņš no sienām noņem šos plakātus, jo lai uz tiem nav jāskatās citiem cilvēkiem, kuri negrib to redzēt. Un lai viņš skatās to pornogrāfiju tā, kā citi neredz. Tāpat grāmatā ir padomi, kas neatbilstot vispār pieņemtām normām, piemēram, par bērnu atkailināšanos, par ko vēlākā vecumā draud administratīvais sots, un vēl par atkailināšanos datora kameras priekšā. Internets un tieši saiste ir ļoti nedroša vide. Tu uzskati, ka tas tev ir draugs, bet varbūt tas otrā pusē neuzskata, ka tas ir draugs. Ja? Jo šeit varbūt dažāda attīstība, ja? un beigās tas attēls tiks nopludināts. Tas ir ārvalstu materiāls, kas nav pielāgots Latvijas situācijā. Valsts iestādēm tiesības sargs rekomendē nepieļaut karogu sistēmas izmantošanu darbā ar bērniem. Vai ir bīstami lietot kaut ko tādu, ko kāds varbūt ir iztulkojis no citas valsts un nav zināms, vai tas tajā valstī ir apstiprināts. Domāju, ka jā, gadījumā, ja tas tiek attiecināts uz lielu bērnu grupu. Tiesības sarga atzinumam biedrībā Papardes Ziets nepiekrīt. Tā ir realitāte. Nu, kaut vai tā pati pornogrāfija, kura, kā Dardets pētījumā atzīst, vecāki atzīst, ka bērni jau skatās pornogrāfiju jau pirmskolas vecumā. Tā kā tā ir reālā dzīve. Bet, ja mēs skatāmies uz šo materiālu tikai no šiem tiesību aktiem, tad mēs pazaudējam šo sasaisti reālo dzīvi. Vai tiešām Latvijas likumi ir tik unikāli, ka mēs tā kā ļoti atšķiramies no Eiropas? Izglītības ministrija gan aicinās skolas izlasīt tiesības sarga secināto. Tas ir tas jautājums, vai mēs varam saturu, kas neatbilst Latvijas likumu normām, dot skolotājiem. Svarīgi, lai izglītības iestāde apzinās, kuras lietas konkrēti neatbilst likuma normām, ja, un ņem to vērā. Tagad ir tiesības sarga atzinums oficiāls, kas ir publiski arī sanāk pieejams, un arī mēs izsūtīsim visām izglītības iestādēm, jo šo te, tiesības sarga izdoto atzinumu. Tēma par seksuālo uzvedību ir aktuāla un būtu nepieciešams izstrādāt Latvijai adaptētas vadlīnijas, vērtē tiesības sargs. Vita Anstrate, Agars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.